Šīs ir pieci. Labvakar! Smuka skan, vai ne? Portrets ir klāts. Pieci portrets. Jā, un šovakar portretā mums ir varbūt visiem netik ļoti labi zināma seja, bet noteikti vieta, kurā viņa strādā, ir pazīstama, vismaz vārdu salkums pazīstams, ir ikvienam. Labvakar, Liene Bugbārde. Sveiki, Kristīne. Liene Bugbārde ir Coyote Fly, Latvijas lielākā kluba direktora, jauna meitene, un neticās, kā tik jauna meitene var kļūt par direktoru. Un tā kā mēs esam tāds jauniešu radio un iedvesmojam mūsu klausītājus lielām lietām, tad Liene pastāsti, kādi bija tavi pirmie darbi vispār tavā dzīvē? Manā dzīvē? Nu, īstenībā es sāku strādāt jau no kādiem gadiem 15. Es visu sāku kā deju pasniedzēja, deju klubā Kaprīze. Tā viss sākās, patika ar cilvēkiem, patika ar jauniešiem strādāt. Tad tāds viss aizgāja un mēs ar savām kolēģiem izdomājam, kāpēc gan neatvērt savu studiju. Un tad mēs to arī izdarījām. 8 meitenes ar nosaukumu Soul Sisters. No, noteikti vairāk tas jau nav vairs zināms nosaukums, bet kādreiz... Savā laikā tas bija savā liels nosaukums. Soul Sisters. Tā varēja būt jūs himnu, vai ne? Tā gandrīz bija, jā. Bet nu jā, savā laikā mēs bijām tā kā vieni no Latvijas top dejotājiem. Tādi bija mani pirmie darbi, un tad es kādu laiku... Neko nedarīju, mācījos, biju apzinīga skolniece. Neko nedarīju, mācījos. Ko tu mācījies? Es mācījos turībā, sabiedriskās attiecības un mēdījus. Un tad otrajā kursā, caur paziņām, caur draugiem, man uzaicināja pastrādāt mazā Jelgavas klubiņā tīri, tāpēc, ka man bija daudz paziņas, viņi atnāca pamēģināt bārā. Es tādām lielām acīm. Es neko vispār nesaprotu. Vai tu nesaprot, mācēji jaukt neko. Viss lietas? Es nezināju bez mazāk, kas ir viskijs vispār un kas neko. Alkohol lietošu nodara nopietu kaitējumies veselībai. Tieši tā. Vispār neko nulle. Un tad kā sāku mācīties, patikās, un tad man piedāvāja mans bāra guru Ingus Jankevičs iet uz kojotiem strādāt. Kojot Rīgas, un tie bija vēl tie laiki, kad tur visi basketbolisti tu no Jelgavas, ja? Jā, es esmu mazā lauku pele. Nu, Jelgava jau nav nemaz kāda lauka, tā jau ir kārtīga pilsēta. Tu prāta vētra atak no turienes. Jā, arī mazās lauku pelis. Mazās lauku pelis, Renās Kaupers. kādreiz jau bija. Un jā, un tad kaut kā sabijos, teicu, ka es neiešu kojotiem strādāt. Tas bija tas lielais Rīgas klubs, ja, kas tolaik bija... Tieši tā, Palesta iela 3. Es saku, tur tieši gāja visi basketbolisti, visi slavenības. Zelta jaunatne. Tieši tā, un es domāju, nu nē, ko es tur darīšu? Un vēl visas tās, visas, tā kā, nostāsti pa koitu meitenēm, ka viņas tur ir iedomīgas. Tur Latvijas princesēs piedalās, un vēl tādas, un šitādas. Es domāju, ne, neiešu. Beigās kaut kā vienreiz piedāvāju, otro, trešo, un es domāju, kāpēc ne? Es iešu pamēģināšu. Tā kā blākus tam, ko tu dari, ja? Jā. Un, bet man piedāvā iet pa viesmīlu, jo koitos es sāku kā viesmīlu strādāt. Pat ne bārā, man tikai kā viesmīlu paņēma. Un es iegāju... Tas ir tad, kad tu gāji pie galdiņiem, ja? Tad, kad vēl varēja ēst, tas atcels. Jā. Mhm. Un arī apkalpot galdiņas bārā vispār savu kāju nevarēja spērt iekšā. Tur tāda nopietna noteikuma bija, ja? Tā kā nu, tu dari tikai to, un tu nedrīkst vispār apkalpot, ja tu redzi, tev nav ko darīt, tu nedrīkst. Ja? Jā, vecējos kaitos bija ļoti strikti noteikumi, viesmīles bārā neiet, viņas iet tikai, varbūt, nu, ja bārmene palūdz, vai... bet principā viņas neiet, viesmīles iet pie saviem galdiem, dar savus darbiņus. Tagad tāds zemākais, ja? Jā, no kasta zemākā kasta, jā. Bet, darbs ir darbs, bet jā, ko es gribēju teikt, kad jau ar pirmo soli, kad es iegāju koitos uz interviju, es saprotu, ka viss tas, ko runā par koitu meitenēm, tas ir tādas muļķības. Viņas man uzreiz paņēma ar savu draudzīgu, viņas uzreiz nāc, es tev šito parādīšu, to parādīšu. O, tu te tā nav tāda ragana sabiedrība, viņa. Viņas ir, tā ir tā lieta, ko ne, ļoti nepatīk, kas, ko cilvēki domā, ka koitos strādā čūskas, raganas un iedomīgās. Bet tie ir latvijas. Bet skaistas, protams. Bet tā ir tā lieta, kas ir koitos, kāpēc, manuprāt, viņi tik ilgi pastāv, ka tās ir tās ģimeniskās attiecības, kas ir mūsu starpā un ko arī cilvēki redz ārpusē. Jo vēl pavisam nesen viena cita kluba vadītājs vienās klātumā prasa, kā jūs zombē koitos? Ko ar jums tur dara, ka jūs vienkārši ejat un krītat pa to vārdu un viena par otru? Tā ir atbilde, ka nu, nezombē.
vienkārši tā ģimene, un kad tiešām mēs esam viena par otru un iesim un darīsim un palīdzēsim. Vai nav tā, ka tā strādāšana arī toreiz tev klubā, vai nebija tā, ka tev likās, nu, uz kādu brīdi, bet nu tā noteikti nav karjera, tas ir tikai tāds mazs darbiņš kaut kad kaut kam pa vidu. Jā, es tieši tā arī uz turienu gāju kā uz darbu, kamēr es mācos, kamēr es studēju. Es domāju, viens, divi gadi, nu, bārā pietiks. Ceturdien, piekdien, sestdien var Jā, pastrādāt, vai ne? Jā, tieši tā, kamēr nav studijas, kāpēc gan neaiziet pastrādāt lieku naudiņu nopelnīt. Viens gads, otrs gads, trešais gads. Un tad jau pienāca tāds lūzums, ka es gribēju iet prom, bet man bija žēl, jo ir tik foršs kolektīvs un negribās. Un tad vēl bišķiņ paliku. Un tad pēkšņi atnāca šis te piedāvājums tieši īstajā brīdī, kad es jau tiešām biju tā kā nolēms, nu, kad jau drīz vajadzētu kā nopietno dzīvi, cik var bārā. Jā, man ienāca vadītāja man iepriekšējā pajautāja. Tu vēl ilgi strādāsi. Nu, kā tev plāni? Normāls jautājums. Jā, tu tur strādā, ir kā mums uzprasīt. Tas pat vēl ilgi, jau pieci brauc vadīs. Man arī bija tāds, nu kā, kāpēc tu man brauc? Nu, kas jautāja tad? Nu, nē, nu, neko. Ir domas, jā. Ir domas, jā. Un tad pēc nedēļas, tad lielais priekšnieks, jau jā, pajautāju. Un visu izstāstīja, kas un kā, ka viņš ļoti gribētu mani tur redzēt, kad es sevi tā kā šajos gados parādījusi un ka nevien citu tā kā īsti viņš neredz. Tas ir tāds nopietns kāpums, nemaz tik daudz ir... gadi nav pagājuši, vai ne? Manuprāt, ir sestais, bet tas jau man ir sajūta. Kas ir tās tavas kvalitātes, kāpēc tavuprāt tev uzticēja darīt ļoti, ļoti nopietnu darbu? Es domāju, tas, kad es esmu tiešām pa šiem gadiem jau parādījusi, kad uz mani var paļauties, kad vienmēr darbus, ko man uztic, es esmu izdarījusi un pat izdarījusi vairāk nekā no manis prasa, jo man patika tas darbs un man pat tiešām, es darīju daļu koitiem visu, es darīju vairāk, kā man prasīja un neko neprasot par to pretī, ne piemaksas, ne tur kaut kādas paaugstinājumas, neko. Un es domāju, ka tā ir tā lieta, ko ievēroju, kad es daru. Es vienkārši daru. Bet darbs kā tāds, nu viņš ir no vienas puses izskatās ļoti skaisti, varen meitenes smuks apucēts un daru un smaida. No otras puses, tas ir dzīvesveids, tomēr tā ir liela izvēle ziedot savas naktis, ziedot savu miegu un savu, tā teikt, normālā cilvēka dzīve, lai izdzīvotu tikai nedēļas nogali, kas ir 3-4 dienas gara, vai ne? Kā ir tava dzīve veidojusies, kā ir pakārtojusies tava dzīve strādājot un veltot sevi darbam naktīs tomēr vairāk? Jā, šis darbs nav tik skaists, kā viņš izskatās no malas, kad atnācu klubiņā pabalējos, tad taču nav darbs, tā ir balīt. Īstenībā, es domāju, ka visi bārmeņi man piekritīs, ka tas ir ārprātīgi smags darbs, jo katru naktī tev ir jāuzņem tūkstošiem cilvēku enerģija, tūkstošiem cilvēku labie gara stāvokļi, sliktie gara stāvokļi, vēl kaut kādas tur, nezinu, kaimiņu bēdas. Tas viss nāk caur tevi un tu esi tā kā tāds sūklis, kas to visu uzsūc. Un tev ir jātiek galā arī ar sliktajiem klientiem, bet tu viņus nedrīkst nekad aizvainot, tu nedrīkst nekad viņiem likt justies slikti. Tev ir jāmēģina, tev visu laiku ir arī jādomā līdzi, kā ar tiem cilvēkiem runāt un tev viņi ir jājūt. Tāpēc tie, kas saka, ka tu strādā klubiņā, tas taču ir viegli, tā galīgi nav. Tas pamēģiniet, ja? Tieši tā. Tā ir ar tevi pašu, tad, kad tu balējies un, nu, tu varbūt vēl tagad balējies, bet tad, kad tu balējies un vēl nestrādāji, kuras bija tās tavas mīļākās un iecienītākās vietas, kurās tu mēdzi iegriezties un pavadīt savas naktas stundas, varbūt? Vai, nu, protams, ka pirmajā vietā tie bija kojoti, jo, nu, Ja tu tur tiki iekšā, ja? Jā, mums tur vienreiz es arī netiku tur iekšā. Es tur arī stāvējuši rindā, tas viss kārtībā, kas par tev var gadījies? Man liekas, ka visi ir stāvējuši rindā koitos, jo viņas kādreiz bija, nu, nenormāli gāris vienkārši. Jā, koita bija mana tāda ļoti mīļa vieta, un vēl man ļoti patika, Berga bazārā bija laids. Tur arī, pirms tur it kā no 25 gadiem laida, man toreiz vēl nebija, bet kaut kā tur gadījās. Šodien lasīju interesantu rakstu žurnālā FHM, kur daudz Latvijas bāru klubu īpašnieki sprieda par to, kā ir mainīsies, attīstīsies klubu kultūra Latvijā. Par to parunāsim jau pēc nākamās dziesmas. Un nākamo dziesmu mēs gribētu veltīt īpašu Lienai. Paklausēt. Pieci brauc! Jā, dziesma, kuras laikā mēs arī šeit studijā nedaudz pakustinājāmies. Nevis rīkendā, ne hausiņā, bet tādā savā ritmiņā. Jā. Nu ko, portrets turpinās. Kas pie mums ir ciemos? Liene Bugbārda.
kluba Coyote Fly jaunā direktore. Pirms dziesmas es sāku teikt, ka šodien izlasīju tādu interviju ar daudziem un dažādiem Latvijas klubu īpašniekiem un kādreizējiem īpašniekiem un tiem, kas vēl tagad strādā klubos, un daudz, kas ir mainījies pēdējo, mēs varam tā skatīties 20 gadu laikā, un arī cilvēki ir kļuvuši savādāk un izvēlējušies vietas, kurām doties, kurām nedoties. Kā tev šķiet, kas vispār ir tādas, nerunājot par tiešu klubu, kurā tu strādā, bet runājot vispār par Latvijas klubu kultūru, kā tev šķiet pēdējos 10 gadus tu esi aktīvi tajā bijusi pati un arī strādājusi, kas ir tādas vietas, nakts lokāla panākumu atslēga, lai viņš pastāvētu ilgtermiņā? Manuprāt, tā lielākā atslēga ir tā, ka nekad nedrīkst apstāties pie viena. Tev visu laiku nepārtraukti ir jāmainās, tev ir jādomā jauni koncepti, tev jādomā jauni pasākumi, tev ir non-stop ir jāstrādā un jādomā, tu nedrīksti vienkārši apstāties un uztaisīt klubu. Ir spēlēsim pilns. Tikai latviešu mūziku, jā, paldies. Ja. Jā, ļoti labi, viņš darbosies gadu, maksimums gadu, pēc tam cilvēkiem apnīk. Jo, ko es arī novērojusi pēdējos gados, kad latvieši kļūst ļoti izlatināti, bet tādā labā nozīmē, ka viņi izvēlīgi. Izvēlīgi, jā, viņi ir palikuši, kad viņi vairs neiet uz tādām vietām tikai tāpēc, ka tur skan mūzika. Viņiem patīk tomēr aiziet, ka tur ir kaut kas, kur tu vari paskatīties, piemēram, Dāča, First Dāča, kas mums ir arī ir tāds klubs Rīgā, ļoti labi pasākumi, viņiem patīk aiziet turieni, viņiem ir interesantas lietas, interesanti dejotāji. Viņiem patīk aiziet uz džastu, jo tur ir lielā terasa, kas arī ziemā, piemēram, ārā. Viņiem patīk aiziet uz studiju, jo tur ir vēl kaut kas savs, tur ir savi krievu dziedātāji, uzstāšanās. Viņi ir tiešām, publika ir palikusi ļoti izvēlīga. Tāpat vien, grūti viņus noturēt ir. Viņiem, lai klubs tiešām strādātu gadiem, un viņš būtu non-stop pilns, ir ļoti, ļoti jāstrādā. Tieši tu pati to saprati, vai tev kāds pateica to, ka tā ir? Nē, es tiešām to Bet īstenībā, ja mēs tā skatāmies ilgtermiņā uz vietām, kas ir izdzīvojuši vairāk kā 5-10 gadus, viņi ir meklējuši sevi, tāpat kā cilvēks savas dzīves laikā meklē sevi, tāpat arī tās vietas. Runājot arī par koitiem, jums katru nedēļu ir viens vai divi tādi tematiskie pasākumi, vispār Kaspar iedomājas, kamēr mēs būsim pozitīvi sājam, tikmēr koitā būs Barbie balle, to gan mums nevajadzēja laist garām. Ko? Barbie un Kenu balle vai tikai Barbie balle? Īstais Kens ir miris, tu zini, ja tur bija tāda ziņa parādījās. Jā, jā. Hungs, cik skumi. Modelis Kens vairs nav. Ir tikai Barbie palikusi. Kurš ir tas, kurš, vai jums ir kaut kādi radošie direktori, kuri izdomā tagad šonadēļ mēs par Barbijām, nākamnedēļ mēs par, nezinu, par radiostacijām un tā tālāk? Jā, mums ir viena galvenā pasākuma producente, kas ir tāda galvenā smadzene, bet mums ir katru otro trešdienu kreatīvās sapulces un pasākums sapulces, kad mēs visi, kas ir tādi galvenie sapulcējamies resnie. Kopā. Lielie resnie. Sapulcējamies kopā un tad vienkārši runājam, pat tādas lietas citreiz pasakam, kas liekas tāds pilnīgi absurds, nekad to neizmantos. Tāds brainstorms. Jā, un pēc kādu laiku saprot, ka tomēr tur kaut kas ir un tā mēs tos visus pasākumus arī izdomājam, uzorganizējam, visi kopā, visi ieliek kaut kādu savu daļu smadzenīšu. Kā tev liekas, kāpēc agrāk bija jāmaksā par ieeju klubos, un daudziet pasaulē ir jāmaksā vēl šobaldien par to, lai tu ieeji klubos, kāpēc tev šķiet Latvijā vairs, man liekas, ka praktiski nekur nav jāmaksā, vai tu vari man pateikt, kur ir jāmaksā? Studija 69 ir tur pagaidā ir vienīgā jā. Vieta, jā, kur ir ieejas maksa. Kāpēc nekur nav jāmaksā ieejas maksas? Tāpat ir jāuztur visas telpas, viss. Protams, bet arī mēs to praktizējām tieši, kad mēs pārvācāmies no Palesta ielas uz jaunajām telpām Vernisāžā, kas tagad. Mēs arī sākumā domājam, mēs tagad būsim tāds lielais klubs ar šoviem, ar koncertiem. Uzliksim ieejas maksu, bet latvieši nav tā tauta. Viņi nemaksā, pat arī tādā tiešām. Viņi redz, ka citur ir pa brīvu, kāpēc man maksā? Jā, tieši tā. Ir uzliekts ļoti simbolisku summu, tur, nezinu, 2, 3, 5 eiro. Kā tas ir, tas smieklīgi. Tas ir smieklīgi, tas nekas nav. Bet beidz pat atsevišķos pasākumos Vērmanas dārzā, kas notiek uzliek ieejas maksu, ja, tur ir bijis vienkārši lai atsijāt, kaut kādu varbūt. Jā. Publiku, ja. Bet nē, latviešiem
Tas man vienmēr ir interesējis, nu, ejot uz visādiem tur klubiem, kur ir tas face controls. Jā, savulaik piens bija ļoti slavens, vai ne? Daudz, kur jau tu iekšā tur nesapucējies par daudz, jā? Tev jābūt hipsterīgam, lai tur tikt iekšā vai arī kaut kā. Man jau vienreiz grīz pienā neielēd, jo es biju papējuši uzvilkus. Nevis gandrīz man taču neielaid. Novelc kurps. Nē, labi. Arī jums ir tādi, nu, babrangi kungi, kas vienmēr nopēta. Pastāsti, nu, kas ir tā atslēdziņa? Ko viņi pēta? Vecumu, reibumu, nereibumu? Ko viņi pēta? Vai tev ir jāizskatās pēc Barbijas vai pēc Kena, vai ir kaut kādas tādas noteiktas lietas, ko tu saki, nu, kā direktori tā? Tu šodien nelaid man iekšā zilajās biksēs un zaļajos šortos nevienu. Jā, es gribētu, lai tā būtu, jā. Vai laid tikai tos? Šodien nelaižam iekšā Mārtiņus. Kaspars? Vai Kaspars? Es esmu Roberts, goda vārds! Sirdī. Nē, kādēļ mums izvietojas tas face control, šie te noteikumi? Pamatā bija tāpēc, lai netraucētu nepiemērot apmeklētāju pārējiem, kas vēlas izbaudīt tiešām kvalitatīvu vakaru, jo kas ir mūsu face control noteikumos, kādi tā kā, tie pamatprincipi? Neielaist personas, kas ir ļoti liela alkohola reibumā vai citu apreibošo vienu stāvokli. Ietekmē, kas ir nevīžīgā vai netīrīgā apģērbā, kas, manuprāt, arī ir tikai normāli. Ir tikai varbūt, normāli, jā, un kā arī sporta apģērbā, kas arī man šķiet ļoti normāli, jo nu, es negribētu. Bet redz, mūsdienās arī uz operi ir džinsos. Par šo man vispār nav komentāru goda vārds. Nu, tas tā notiek, vai ne? Diemžēl tā notiek. Ledīsim līva ar jaunākajām ziņām, pēc tam turpināsim sarunu ar Lieni Bugbārdu, ko jūtī Fly direktori. Nu, rekā ieskandinājām šo pustundi Rīgas modēm un naktslokālu, un neba jau velti viena no viena naktslokāla arī pie mums ir šeit ciemos pie Kristīnas portretā šovakar. Jā, Lieni Bugbārda, kluba Coyote Fly direktore. Ar Lieni iepriekšējos divos raundos aprunājāmies par to, kā divos raundos aprunājāmies, ko viņa darīs pirms tam, dejojus izrādās un tikai nedaudz pastrādās te klubiņā, bet redziet, kā viss sanāk un sagriežās. Pastāsti man, kā tev liekas pēc 10 gadiem, kāda būs kluba kultūra Latvijā? Vai, ļoti interesants jautājums. Nu, redzi, mēs te varam tā padomāt, kā būs vai nebūs, un pēc 10 gadiem apskatīties to interviju. Jā, vai mums bija taisnība, vai mums nebija taisnība. Tas ir tas tehnoloģija šarms. Mēs varam patīt atpakaļ un paklausīties arhīvā, vai ne? Nu, manuprāt, kad būs tā, jo tas jau palēnām iet visā pasaulē, kad klubus, tādus smagos klubus, kā piemēram ir Ibicā vai Londonā, ka viņas palēnām nomaina tādi lounge klubi, kur iet tāda čilīgāka mūzika, kad ir daudz galdiņu, kad cilvēki tusējās pie saviem galdiņiem, jo tas pirmkārt ir arī ērtāk un foršāk. Nav tik skaļa mūzika, jā. Jā, kad viņi var arī sarunāties, nevis vienkārši iet un tusēt un dejot. Man šķiet, ka tas palēnām būs tas, kas arī pēc 10 gadiem notiks, ka tādi smagie klubi paliks tikai tiešām tādās klubu mekās, kāda ir Ibica. Mm-hmm. Kad pārējie visi būs tādi čiliņa, mierīgie, aizēja pasēdi, jā, tu var aiziet padejot, bet tas vairs nav tas galvenais iet un iztrakoties, izārdīties un izdejoties. Kā tev liekas, kāpēc Latvijā ir tā, ka klubi ir vaļā līdz 6-7 rītā savukārt, no aizbraucam uz Franciju, aizbraucam uz tepat arī uz Angliju, tevis pieminēto vai uz Vāciju, tur klubi varās ciet vienos, divos naktī, tur licenzīts un viss. Kā tev liekas, vai Latvijā tas arī ar laiku neatnāks? Es domāju, ka nē, ka Latvijā tas ir jau gadiem bijusi tāda kultūra, kad latvieši pirmkārt viņi iet ārā ļoti vēlu. Jo... Cikos tagad iet ārā vispār? Mēs te Kaspars sen neesam nekur gājuši ārā, nemaz nezinu. Nu tad jums īstenībā ir jāatnāk ciemos, jāpaskatās, kas tad te notiek mums. Nu cikos ir tā, nu pieņemam doties uz kādu nakts lokālu? Tādas, kā teikt, pīķa stundas Latvijā ir no 1 līdz 2, 3, 4. Nu, bet tās... tad gulēt jau jāiet. Tad rīstais laiks nākt ārā, skatīties, kas notiek. Pie naktsputniem ārā. Jā, un tāpēc man šķiet, ka Latvijā diez vai, jo ir tāda iestaigāta taciņa jau, ka tu no sākuma pasēdi mājās vai kādā mazā bāriņā vai restorānā paēd vakariņas, un tad tikai ap kādiem 1-2 tu sāc jau domāt tiešām par to ballīti. No vienas puses tas ir... No vienas puses muļķīgi, tu vienmēr sačakarē to otru dienu, jo sanāk to otru dienu noguli, jo manuprāt būtu forši, tu 12. Vienos vēlākais esi jau mājās, aiziet gulēt un nodzīvo jauki arī nākamā dienu, un atkal var aiziet uz kādu klubiņu, vai ne? Es tev piekrītu no vienas puses, jā, tas ir forši, bet
es saku, tas ir kaut kā kultūrā mums iegājies, kad Latvijā tas tā vienkārši ir. Un lai tas mainītos... Nu, tas ir tikai Latvijā, tas ir, domāju, ka daudz vietu. Tas ir, jā, pasaulē, daudz vietu, bet nu šobrīd es tā ir pa Latviju runāju. Lū, man ir viens jautājums no Ritvera, viņš tādi interesanti jautājumi. Daudz laimes vakardienas vārdina, daudz laimes. Ritver. Jautājums raidījuma viešņai, kad DMX atkal nebūs Latvijā un kas tur īstoreiz notika? Starp citu, es jums varu paziņot to, ka šodien DMX ielika cietumā. Viņu ielika Bostonas cietumā. Vēl viena bēdīgā ziņa. Kena nav DMX. Liena nāc ar visādām bēdīgām ziņām. Atvainojos. Bet jā, un DMX, man tiešām ļoti ir jāatvainojas tiem cilvēkiem, kas bija nopirkuši biļetes, kas viņu gaidīja pirmo reizi un otro reizi, bet tā tiešām nebija mūsu vaina. Viņš visu laiku taisa kaut kādas nebūšanas. Ja? Viņu ielika jā, cietumā par to, ka viņš ir gandrīz 500 000 parādā, viņš arī mums ir parādā naudiņu. Diemžēl, un arī mēs esam uzsākuši tiesvedību ar viņu par šīm te lietām, kad... Bet vispār, jūs taču arī nu, cenšaties aicināt visādas lielos DJ vārdus un tādas lietas pastāsti, kā notiek tā izvērtēšana, kas ir vajadzīgs latviešu publikai, jo tu jau nezini, ko viņš mājās savā Spotify'ā vai datorā klausās, kas ir tā kluba mūzika, kas viņu saista. Mums nav tāds viens konkrēts, piemēram, mēs neesam tur house klubs, vai mēs neesam tur vēl kaut kāds deep house vai gotu klubs. Mēs esam tāds... Metālis arī jūs neesat, cik es pamanīju. Galīgi ne. Mēs esam tāds vienkāršo ļaužu klubs, draudzīgais klubs, kas spēlē, tā, nezinu, Opsiņu. Vai tā varu teikt, tāda mainstream mūzika, kas patīk visiem. Un tādu 5LV playlisti gan bija. Jā, kas tev... Kas viņa ir, tev viņa patīk, viņa tev raisa foršas sajūtas, bet viņa nav uzbāzīga. Un mēs kā arī mēs viņus izvēlamies, mēs apsēžamies šajās sapulcēs un domājam, kas būtu forši, kas tagad ir topā, kad viņu uzaicināt. Un man ir ļoti liels prieks, ka mēs esam ieguldījuši tik ļoti, ļoti lielu darbu, kad mums jau ir gatavs plāns, līdz pat gada beigām ar visiem māksliniekiem visiem ir nobukoti, visiem ir sarunāti un jau viss top un... Mums ir ļoti, ļoti liela plāna. Jūs esat gandrīz vienīgie, nu jāsaka, gandrīz Baltijā vienīgie, kas uzdrošinās uz tādiem lieliem vārdiem, lieliem notikumiem. Šis tas notiek Lietuvā, šis tas Igaunijā. Igaunijā būs arī weekend festivāls, kas būs nu, kaut kas tāds nebijis, un par ko sajūsmā visi Baltija un reģions. Ja? Bet runājot arī, nu ir tagad vasara festivāla laiks, jau pieminātais weekend festivāls, reku tepat pozitīvas, tikko bija Summer Sounds, nākamie festivāli. Kas notiek klubos vasarā vai nav tā, ka ir tāds tukšpadsmit? Vasara ir tāds, jā, mazliet klusākais tā kā gada laiks, bet es neteiktu, ka nekas nenotiek. Un, vairāk ir turisti tajos nakslokālos, ne? Jā, protams, turisti ir un viņi būs un arī latvieši būs, bet viņi ir mazāk. Pirmkārt, ir ļoti foršs laiks vasarās, visi grib zaļumos braukt, bet tas nenozīmē, ka pie mums viss apstājās, mums tāpatās ir trakas ballītes un viss notiekās. Mums ir tīpaši tagad vēl divas nedēļas atpakaļ atvērās pilnīgi jauns tāds tā kā pārsteigums pop-up šampaniešu bārs. Alkohola lietošana novienkārtējos veselībai. Jā, ar dažādām interesantām atrakcijām, piemēram, šampaniešu šaušanu mērķī. Mm-hmm. Ar to tā bum, ar jā. To korķi. Un ja tu trāpi mērķi, tev ir tieši tāda pati pudele pa brīvu no mums. Aha, nu tad bija maza reklāmas, maza reklāmas pauze. Bet, nu, laiks īstenībā, man liekas, Kasperi pārbaudīt Lieni, cik labi viņa zina Latvijas klubu mūziku, vai ne, kā tev liekas? Domā uzreiz vai dziesmājiem? Bez Lieni, vai tu esi gatava, vai tev ievilkt telpu? Man liekas, man druski jāsagatavojas. Jā, nevar, taču Latvijas klubu mūzika jau pēc nākamās dziesmas pārbaudīsim. Cik zinu, Šeit ir Coyote Fly direktors. Major Lazer, Ellie Goulding ar Powerful dziesmu 6:48. Labvakar. Electricity, when you're close, I feel the sparks. Takes me high to infinity. Pieci portrets. Pieci portretā šovakar pie mums Coyote Fly direktore Liene Bugbārde, tautā zinām arī kā Krista. Nu, Krista, šobrīd Kaspars Mauriņš tevi pārbaudīs. Tev pārbaudīs, kā jau nu zināms, Latvijā DJs. Jā. Nu, mūzikas kaste. Mūzikas kaste ar šī brīža aktuālajiem klubu hītiem. Liene, vai tu esi gatava? Es mēģināšu. Nu tad pirmais... Tev jāuzmin vai nu grupas nosaukums, vai DJ nosaukums, vai nosaukums dziesmai. DJ nosaukums. Vai gadsimts, kurā tā mūzika tika atskaņot. DJ nosaukums. Bērnu dienām tevi zinu es. DJ nosaukums šai grupai.
Es gandrīz katru dienu. Tu nezināš šo? Apveceļš! Jā! Jā! Un dziesmas nosaukums? Zemenes? Jā. Precīzi. Šis būs, starp citu, grūtāk, jo šis būs dzīvais izpildījums. Un visi pienzērāji droši var celties kājās. Tāds veselīgs nobeigums par portretam. Vai ne? No? Jānis Stīvelis. Jānis Stīvelis. Dziesma? Lāze piena. Divi punkti no pieciem ir šobrīd tev. Šis kaut kas nedaudz senāks varbūt. Arī no filmas, starp citu. Klubā varētu būt kā pēdējā dziesma kādā vasaras ballītē. Septiņos no rīta. Viņi dejoja vienu vasaru. No? Dzied, Līnē vēlē. Līnē dziedā. Jūs negribat dzirdēt, ka es dzīvu. Es gribu. Nē, negribat. No? Es nezinu, kas viņi izpild. Nē, Nora Bumbiera. Bet kā dziesma sauc? Viņi dejoja vienu vasaru. Jā, to arī izskatām. Vispār populārāks jau ir menuēta izpildījums, bet šis ir oriģināls Pauls Butkevičs un Līga Liepiņa arī no kinofilmas Elpojiet dziļi. Nu, tad šo te jau noteikti vajag zināt. Trīs punkti, malac, malac. Šis ir klubu grāvējs. Savā laikā. Ir bijis un būs, es teiktu. Es domāju, gan, ja nedējo klubā šo uzliekot, manuprāt, viss aiziet uz deju plaču. Bet nesaprot, ka nemetās. Kas notiek. Domāta, ne? Domās dzīvo vēsturnieki. Nu, tev jāsaka skaļi. Labvēlīgais tips – omnibus. Jā! Saļākā pēc tā. Liene? Liene ir to dziedāšana, nekautrējās. Mēs viņu nevaram pierunāt. Omnibus. Ļoti labi! Ideāli! Dabojam arī piedziedāšanas uz beigām. Nu ko, 4 punkti no 5, nu tad beigās viens... Smagais. Viens grūtais. Sākums izklausās pēc kaut kā... Pēc kaut kā tāda, no kā biedēt cilvēks no kluba ārā. Slāc iekšā gaismu, ej mājās. Tā kā skolas disenītēs bija parasti, vai nu, kaut kur, ka vajadzēja tos bērns dabūt mājās, tad kaut ko šādu uzliekot, tas varēja arī notikt, vai ne? Nu, vārdi. Kāna bārna uz labā kāpā. Hoppā! Oho! Labi, es nedaudz, nedaudz pašķiepšu tālāk. Ak, vai cik stulbi! Rekā, Liena. Tomēr vārdi ir zinām, nav jau tik traki, vai ne? Pērkons? Jā! Skaidrs, kā var vadīt klubu, nu jāzina, taču repertoārs no galvas. Tieši tā, repertoāra izvēle visi kārtībā. Pērkons un balāde par gulbu, 5 punktu Lienai, paldies. Mūzikas kasts ir beigusies ar to arī. Nu, ar to arī ir beidzies šīs trešdienas un šīs sezonas pēdējais portrets, jo nākamu nedēļu mēs atskatīsimies uz labākajiem mirkļiem aizvadītajā pusgadā. Paldies, Liena! Paldies jums! Un tiekamies! Tiekamies! Atā! Tu klausies 5 LV!